Kāds ir dators, ka tam tiek uzlikta tik atbildīga nasta būt par biznesa klases klēpdatoru? Viena teiks, ka tas nav nekas īpašs. Citi atkal teiks, ka viņam jābūt īpašiem cietiem diskiem, apziltītām maliņām, Švarovskī kristāliem, tērauda korpusam, un mēs savukārt domājam, ka patiesība ir kaut kur pa vidu. Tam noteikti ir jābūt uzticamam, un par to, kādam tad vēl tam ir jābūt, nākamajā sižetā. Nākotnes parka salīdzinošajā biznesa klases datoru testā piedalās 3 klēpdatori – Samsung NP900X3C, Sony Vaio SVS15, Acer TravelMate P453. Šis tests ir interesants ar to, ka katrs no klēpdatoriem pieder savai cenu kategorijai, tā teikt, atbilstoši katra biznesa censoņa vēlmēm un iespējām. Visa pamatā lēmums, kādam nolūkam dators nepieciešams. Darbam ar biroja dokumentiem un internetu, ticiet, nav vajadzīgs pats jaudīgākais procesors. Ja datoru bieži jānēsā apkārt, meklējiet ierīces svarās zem 2 kg. Un darbam jebkurā vietā noteikti vajadzīga ietilpīga vismaz 5-6 stundu baterija. Es skatītos pirmkārt, kā tas viss sajūtās kopā. Vai viņš ir viens vesels, vai šitā paļogot mēs iegūstam vienu korpusu, vai jau veikalā mēs šādi te izdarot, jau nesanāk, ka dators sadalās uz pusēm. Viennozīmīgi aplūkojam to, kāda ir displeja šita kvalitāte, kā viņš mums attēlos to, ko mēs tur redzam. Ja mēs tikai rakstam dokumentus, varbūt tas nav tas būtiskākais. Tiklīdz mēs sākam skatīties kaut kādas bildes, video, mums ir svarīgi, kāds izskatās. Pirms datora iegādes būtu vēlams arī izmēģināt klēpdatoru tastatūras ērtumu. Pavisam labi, ja tastatūrai ir arī apgaismojums un ja tastatūra ir mitrumdroša. Un galu galā, protams, vajadzīga arī programmatūra, turklāt būtiski uzņēmumiem, tai jābūt legālai ar licencēm. Šeit mēs dosim vārdu mūsu ilgadējiem ekspertam, tehnoloģiju entuziastam un augsta līmeņa vadītājiem Svetbankā Girtam Bērziņam. Sākam ar Samsung 9. sērijas klēpdatoru. Dizains un tās sajūtas, ja, ka tas ir pārdomāts, šķiet kvalitatīvs un izturīgs. Ja. Atverot vaļā arī sajūta, ja, ka nekas tā kā nenočīkst. Ja. Plus viennozīmīgi dizains gan no lietotāja viedokļa patīkam un ar lepnumu droši vien var lietot, ja, un dodoties uz prezentācijām. Ja, kā zinām, izskatam tomēr arī mēdz būt zinām nozīme, un ar šādu droši vien, ka nav jākautrējās. Apmēram nojaušot cenas kvalitātes attiecību, jāsaka, manuprāt, ļoti laba izvēle. Ja, un manuprāt, maksā mazāk nekā varētu šķīst. Vēl Girts uzslavē šī klēpdatoru kompakto lādētāju, kas, piemēram, lidojuma bagāžā ir pozitīvs pluss. Pie mīnusiem jāmin tikai 2 USB pieslēgvietas, kas reizēm var sagādāt zināmas grūtības. Un vēl jāreikinās, ka tik vieglā datorā nebūs optisko disku lasītāji. Bet pārējām pie nākamā testa dalībnieka – Sony Vaio. Sony dators mēs redzam, ka tas ir tīri vizuāli pats garākais, kas liecina par to, ka acīm redzam arī ekrānam būs atvēlēta vislielākā platība. Ja. Tad redzam arī gana kvalitatīvs ir, bet ar tādu nelielu plastikāta sajūta tomēr ir. Jā, ir vēlēšanās pēc ļoti pārskatāma ekrāna un es teiktu ļoti kvalitatīvs arī klaviatūras un ērts klaviatūras. Šī ir ļoti laba izvēle. Vēl pie pozitīvajām lietām Girts min samērā plašo pieslēgvietu klāstu, iebūvētu optisko disku lasītāju, kā arī virkne dažādām izmēģinājumu programmām, kas iekļauts datoru komplektācijā. Pie Sony datoru mīnusiem jāmin samērā lielais izmērs. Svars it kā optimāls – 2 kg, taču standarta datorsomā šis aprāts varētu arī neielīst. Un tagad kā ar trešajam testa dalībniekam – Acer TravelMate. Kas varbūt ir zināmā mērā kompromiss uz kaut kādām izmaksām. Šajā konkrētajā modelī, piemēram, Microsoft Windows jūs atverot uzreiz nesastapstiet. Standartā tiek piedāvāta Linux programmatūra. Arī viņš ir vairāk tāds biroja stacionārais gals, un pie tam arī ņemam vērā, ka pat
nedaudz mazākā izmērā kā Sony, arī ir pamanīts ielikt pilno klaviatūru, kas, protams, brīžiem ir ērti. Bet tīri no dzelža viedokļa izskatās gana jaudīgs ar to pašu Intel Core i5 procesoru. Pie Acer klēpdatoru mīnusiem ģirdsmin tastatūra ar pārlieku cieši izvietotiem taustiņiem, datora palielo 2,5 kg svaru un izteikti plasmasīgo korpusu, kas ilgtermiņa lietošanā var izrādīties datora vājais posms. Tātad savelkam kopsaucējus par katru no šiem testa dalībniekiem. Samsung dators dizainiski pārdomāts patiešām kompakts un portatīvs klēpdators ar labiem jaudas parametriem. Sony klēpdators vidējs izmērs ar lielāku ekrānu un tastatūru un papildus darba lietām prot lieliski piepildīt arī lietotāju multimēdiju vēlmes. Acer sakarīgs budžeta klases risinājums ar lielu ekrānu un labiem jaudas parametriem, vienīgi jārēķinās, ka dators ir masīvs un tāds nedaudz plasmasīgs. Jau tradicionāli, apvienojot neatkarīgo ekspertu viedokli un Nākotnes parka redaktoru viedokli, es pavilku strīpu arī zem šī salīdzinošā testa – biznesa klases klēpdators. Nākotnes parka atzinība tiek Sony klēpdatoram, kuram ir vidējs izmērs, labi jaudas parametri, laba kvalitāte un universāls pielietojums. Savukārt Nākotnes parka labākais ir Samsung klēpdators. Niansēs pārdomāts dizains un tiešām labi jaudas parametri. Bet tagad vārds Kristīnai.